Re, viss ēters ir te! Pandēmijas apstākļos arvien vairāk izstāžu notiek ārā. Telpas pamatoši arī 20. Gadsimta zināmāko tēlnieku darbi, kas tagad izvietoti pie jaunās muzeja krātuves. Tur tapusi izstāde mīt poētiskie tēli, kas apmeklētājiem būs pieejami no rītdienas, bet šodien tur pulcējās darba autori un ziņo Madara Līcīte. Pie jaunās muzeja krātuves pulka ielā septiņu granīta skulptūra ekspozīcija iepazīstina ar 20. Gadsimta otrās puses mākslas darbiem, kurus veidojuši zināmi tēlnieki. Visi darbi atspoguļo savam laikam raksturīgu akmens tēlniecības tradīciju. Vispārnātas skaidras formas, kas izceļ cietā, bet skaistā materiāla granīta īpašības. Šeit ir absolūta kārtība, līnija, ierinda. Un tā līnija ir ļoti simboliska, manuprāt, jo līnija ir bezgalīga, un šai līnijai jāturpinās. Katra skulptūra uzlūkojam kā atsevišķas dārgakmenis, kas gan vēsta par laikmetu, kurā tās radītas, gan parāda autora rokrakstu. Daļa no šiem darbiem radīta tieši ārtelpai. Tas, kā mēs redzam trīsdimensionālus darbus telpā, ļoti atšķiras no tā, kā mēs tos varam pieredzēt un uztvert ārtelpām. Klasika uzvarēja, varbūt laikmetīgā māksla citreiz ir kaķis maisā. Bronzu mēs tomēr, neskatoties uz to, ka šis komplekss ir apsargāts, mēs tomēr neriskējam izvietot šeit, bet akmens tēlniecības darbi uzsāk savu dzīvi šeit, un es ceru, ka šī saruna ar to skatītāju, kas šeit ikdienā arī tomēr apgrozās diezgan daudz, ka šī saruna notiks un cilvēkiem patiks. Ekspozīcijas veidotāji iedrošina spērt soli muzeju krātuves zaļajā zonā Dzegužkalnā, lai tur izstādītās skultūras aplūkot tuvāk. Izstādi nākotnē plānots iedzīvināt ar ekskursijām un izglītības programmām dažādām auditorijām. Madara Līcīte, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.